iemācīties divus pavisam vienkāršus zemesvaigu dziesmas. Jo, kā saka, ģitāristi pie eglītes nekad neskaita pantiņas, bet spēlē kādu dziesmu. Tātad, kā jau dzirdējāt, tad šodien aplūkosim Klusa nakts, Svēta nakts. Tātad, sākam ar piekto lautu uz otrās stīgas. Pēc tam septītā, atkal piektā, un sastāvā uz trešās. Vēl vienreiz tas pats. Tālāk, septītā lāta uz pirmās stīgas. Divreiz, pēc tam ceturtā. Tad piektā, atkal divreiz, un piektā uz otrās. Tālāk, septītā uz otrās. Divreiz, un piektā uz pirmās. Tad ceturtā, tad septītā uz otrās stīgas. Piektā, uz otrās, septītā, apakaļ piektā, un sestā uz trešās. Vēl vienreiz tas pats, septītā uz otrās, vēl vienreiz. Tad piektā uz pirmās, ceturtā, septītā uz otrās stīgas, piektā, septītā, piektā un sestā. Tagad mēs mainām pirkstu pozīciju, palākam viņu līdz tālāk mums pirmais pirksts ir uz septītās lādes. Un sākam ar pirmo stīgu septīto lādu. Divreiz, tālāk desmitā, apkārt septītā, tālāk devītā lāda uz otrās stīgas, desmitā lāda, devītā uz pirmās, tālāk piektā uz pirmās, piektā uz otrās. Šajā brīdī jūs varat abas divas šīs stīgas nospiest ar vienu pirkstu, lai nav jāpārlec. Tātad piektā uz pirmās, piektā uz otrās, tad sestā uz trešās, tālāk piektā uz otrās, septītā uz trešās, ceturtā un septītā uz ceturtās stīgas. Tad vēl vienreiz visas kopā, esam lēni, bet pareizā ritmā. Izmantotie akordi. A, parastais A mažors, šādi D.
akords. E. Un arī A7, kas šajā gadījumā mums, par ko jūs būsiet redzējuši šādu ten variantu, tad ar trešo stīgu brīvu. Bet šoreiz mēs izmantosim otru variantu, kā spēlēt A7 akordu. Tas būtu uz pirmās stīgas uzlaikot trešo lādu un pārējo A akordu atsaukt tādu, kāds viņš arī ir. Tad pieliekam trešo un šis jau ir A7. Un izmantosim arī akordu E7, kas jūs noteikti būsiet redzējuši arī šādu variantu. Tad, bet šoreiz mēs izmantosim tad variantu, kurā mēs pieliekam uz otrās stīgas trešo lādu. Un pārējais akords mums paliek tieši tāds pats kāds E akords. Un tad pieliekam trešo. Un iznāk šāds E7. Tālāk, runājot par štrihu. Tātad štrihu var spēlēt divējādi, tātad gan ar labās rokas pirkstiem, gan ar mediatoru. Ja mēs spēlējam ar pirkstiem, dar atcerēties, ka basa stīgas mēs spēlējam ar labās rokas īkšķi, un pārējo mēs spēlējam ar labās rokas pirkstiem. Tad šajā dziesmiņā štrihs ir šāds. Tad basa stīga, tālāk visas stīgas. Ritma zīmējums varētu būt šāds. Dar arī pieminēt, ka dziesmiņa ir 3/4 taksimārā. Tātad, principā, cilvēki to pazīst kā valšu ritmu. Tad var taktēt uz 3. Kopā ar melodiju nospēlējām tieši tajā vietā, kur ir A7 akords. Mēs iespēlējām viņu nevis, kā es rādīju šādā štrihā, bet visam vienkārši nospēlējām visas stīgas šādi. Tāpat arī beigās mēs spēlējām A akordu. Tad šādi. Principā štrihs ir arī tāds pats ar mediatoru spēlē, bet tad bass tāds. Savas bases, dēļ to atcerēties, tātad A akordam 5. stīga basā, D akordam 4. un E akordam 6. A7 un E7 akordiem ir tieši tāda paša bases kā, nu, A7 akordam tieši tāds pats kā A akordam, tad 5. stīga, un E7 akordam tieši tāds pats kāds E akordam, tātad 6. stīga. Un tad kā šī dziesmiņa izklausītos, tad ja to spēlētu divatā. Thank you.